Pēc dažu nedēļu pārtraukuma šonadēļ pulcējās valdības koalīcija, lai iezīmētu rudens darba prioritātes un galvenais uzdevums, protams, ir nākamā gada valsts budžeta sagatavošana. Šogad arī īpaši tiek gaidīta skaidrība, kā un vai nākamgad mainīsies nodokļi, jo daudzkārt uzsvērts, ka drošības prioritāšu īstenošanai būtu nepieciešams vairāk naudas. Pagaidām gan tikai skaidri zināms tas, ka premjera ir noraidījusi iespējamību celt pievienotās vērtības nodokļu likmi. Gan par nodokļu izmaiņu iespējas. Pirmajām apresēm gan citām aktualitātēm, to starp arī vētras un Lietuvu radīto postu kompensēšanu pašvaldībām. Šorīt mēs izveicāsim ministru prezidenti Eviku Siliņu. Labrīt. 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 Sāksim mēs gan ar vēl nedaudz citu tēmātu, kas saistīts ar valsts rūpēm par savu cilvēku dzīvību un veselību, proti par to, ka onkoloģijas pacienti ir spiesti lūgt patiešām ievērojumus ziedojumus, lai varētu saņemt terapiju, un arī turklāt izgaismojas tādi gadījumi, kā vakar arī mūsu kolēģi Panorāmā ziņoja, kad pacienti ar vienu un to pašu diagnozi bet ar tām atšķirīgām vēža lokācijām saņem atteikumu, kas apmaksāt solnīcu vēža gadījumā, krūts vēža gadījumā nepienāks, kā tāds piemērs. Jautājums, vai un kad šis Latvijā tiks sakārtots? Nu, man jāsaka skaidrs, ka šādi gadījumi vienmēr ir ļoti emocionāli, un nu, tāda iestājās noteikti tāda zinām neizpratne, kā tā varētu būt, un jo mēs gan iepriekš palielinājām finansēm vispār veselībai. Iepriekš bija tiešām lielākais, kāds viņš ir bijis iespējams, un tieši arī olnīcu vēzim mēs jaunas zāles piešķīrām, kuras varētu tikt apmaksātas. Tāpēc skaidrs, ka katrs šāds individuāls gadījums ir jāvērtē, jo tas īsti normāli nav tas, ko jūs rakstat. Bet, protams, es neesmu ārsts, un man ir grūti spriest par katrām tām niansēm. Bet arī vakar mēs valdībā spriedām tieši par metodiskiem centriem, kas varētu palīdzēt šādu gan vēža ārstēšanā, gan arī citu smago slimību ārstēšanā, lai vispār mēs saprastu, kāds ir tas standarts ārstēšanā. Un diskusijas bija spraigas, un skaidrs, ka mums tur ir vēl daudz ko darīt. Tāpēc, ka tā sistēma īsti līdz galam skaidra nav, ārsti gan saka, ka viņi visu zina un saprot, bet pacienti nereti tieši tā, kā jūs arī sakat, sūdzās par to, ka vai viņi nesaņem zāles, vai tās rindas ir pārāk garas. Tā kā nu, mums ir vēl daudz, ko tur darīt. Katrā ziņā es novēlu izveseļoties, jebkuram cilvēkam saņemt šo palīdzību un arī nu, lūgt palīdzību un stāstīt tad veselības ministrijai, jo nu, tiešām mēs esam īpaši domājuši par to, lai vēzi nu, varētu ātrāk diagnosticēt un ārstēt un nu, šādi gadījumi ir jāsaprot, vai tās ir tiešām jaunas zāles, kāds vispār Latvijā nav reģistrēts. Tur stāsts konkrēti bija par to, ka ārstu konsīlijas, piemēram, nolēmi, ka šīs zāles ir vajadzīgas, bet nu, valsts vienkārši neapmaksā, jo nav attiecīgā tā vēža lokācija. Tas nozīmē, ka faktiski ar konsīliju lēmumu par to, ka šis medikaments ir īstais un vajadzīgais cilvēkam pašam, vairāk 10 000 ir kaut kur ar ziedotāju palīdzību jāsamedī gada laikā. Nu, man grūti spriest par tik specifiskām detaļām. Es īsti laikam pat neatšķiru par tām niansēm, bet skaidrs ir viens, ka mēs esam darījuši to, ko mēs varam, un individuālie gadījumi vienmēr būs. Nu, tas ir skaidrs, ka individuālie gadījumi būs, bet nu, ir jārunā, jāsūta veselības ministrijai, jāsaprot, kāpēc, vai tas ir, es, nu, man grūti spriest, kāpēc, kas ir tie gadījumi, vai nav tās zāles Latvijā, bet finansējums ir piešķirts. Un no zāles ir. Jo vienkārši citām vēža diagnozēm viņas ir arī nodrošinātas. Nu, tāpēc man, nu, tas ir, vai, ja tā ir kaut kāda sistēmas kļūda, nu, viņa vienkārši ir jārisina. Tad tas kāds labojums likuma pantā varētu būt? Es neņemos spriest. Es tikai varu teikt, ka man pašai personīgi ir arī bijuši ļoti tuvā paziņa lokā gadījumi ar vēzi. Tie ir vienmēr ļoti smagi un emocionāli gadījumi. Un skaidrs, ka tajā brīdī ne ģimenei, ne tuviniekiem nu, nav vēlme cīnīties ar sistēmu. Bet tas, ko mēs varam darīt, tiešām, ja arī jūs esat piefiksējuši, nu, ir jāsaprot vienkārši, kas tas ir. Vai tā ir sistēmiska kļūda, ja vispār tādas zāles ir, tad kāpēc pieņemsim tajā gadījumā to neapmaksā? Ja ir skaidrs, ka vispār tādas zāles Latvijā nav, un tā ir individuālajā gadījuma, kur es saprotu, tur mums ir vēl darbs, ko darīt. Bet šeit, ja jūs esat to piefiksējuši, es aicinātu veselības ministrijā dot ziņu un saprast, kāpēc mums tāda gadījuma vēl ir. Jūs pieminējāt jau arī par finansējumu, tam pieskarāties tad par nākamā gada budžetu runājot pēc grafika Saeimā iesniegto plānots pēc 2 mēnešiem, 15. oktobrī. Cik pat laban ir tā skaidrība, kā tiks sadalīts finansējums? Nav nekādas šobrīd vēl skaidrības par budžetu.
budžeta sarunas tikai sāksies. Vai šie divi mēneši, ņemot vērā arī to, ko mēs esam dzirdējuši, kā prioritāte viena, pieprasījumu krietni vairāk nekā iespēja būs 1,3 miljārdi, es pareizi atceros, aptuveni šie prioritārie pieprasījumi. Vai šis laiks vispār ir nu, reāls, lai pie kaut kāda kopsaucēja nokļūtu? Nu, beigās droši vien pie tā būs jānokļūst. Menedžējot arī vēl diezgan lielā miglā esošo nodokļu jautājumu vienlaikus. Nē, nodokļu jautājums nav miglā. Nav miglā? Nē, dzirdēt, beidzot viņš nav miglā. Mēs vienkārši vēlamies tiešām viņu sagatavot ganā jau tādu skaidru, lai mēs nāktu arī publiski ar šo piedāvājumu. Vienīgais skaidrs, ka jūs teicāt, ka PVN netiek aizstāt. To var kā garantu uztvert. Šobrīd PVN nav plānots palielināt, un tas rada, protams, zinām izaicinājumu, lai atrastu finansējumu tam, ko valdība ir solījusi, samazināt darba spēku nodokļu slogu, mazināt nevienlīdzību, un tam visam ir vajadzīgs resurs. Un tāpēc nu, tie izaicinājumi nav mazi, un tiešām tas darbs ir ieguldīts diezgan liels, lai nevis vienkārši palielinātu PVN, bet rastu citur šos alternatīvos avotus, bet tomēr rastu iespēju arī tām mazāk apmaksātajām, mazāk atalgotajām, tā varbūt varētu teikt, algu grupām mazināt šo arī nodokļu slogu. Un tāpēc tas izaicinājums nav mazs, bet attiecībā par budžetu ir pilnīgi skaidrs, es to arī esmu pauduši šeit un ministriem teicu, ka nebūs šie 1, cik miljardi un tā nekad nav arī bijis. Un galvenā prioritāte ir un paliek drošība un jautājums, ko mēs varēsim arī piešķirt ar tautsaimniecības attīstībai. Bet visdrīzāk šī nodokļu reforma būs tā, kas arī atbildēs uz tautsaimniecības attīstības izaicinājumiem. Kā ir ar pašām ministrijām, vai tās jau ir sākušas informēt par to, kā tās būs spējīgas pārdalīt jau esošos savus resursus? Es domāju, ka ministri, kā vienmēr, ministri cenšas kaut kādā veidā rast iespēju vēl kaut ko saņemt papildus, bet es domāju, ir šobrīd nu, tā situācija tāda, kad ministrijām ir arī jāpārskata sava darbība. Nu, tā jau vienmēr ir, kad mēs sākam kaut ko pārskatīt tajā savā, nezinu, uzvedībā vai darbībā tikai tad, kad mēs nonākam tiešām tādā situācijā, kas to reāli pieprasa. Kamēr ir kaut kāda sajūta, ka tas nav jādara, nu tas būs pēdējais, ko ministrijas gribēs darīt, bet tas, ko mēs cenšamies, nu tā kā saprast, lai tiešām nebūtu kaut kādi tādi mazināšanas pasākumi un cilvēki to neizjust ļoti skarbi, arī tai pašā valsts pārvaldē, bet lai mēs varētu uz pakalpojumiem, kā es jau teicu, uz dažādām tādām lietām, kur ir iespējams ietaupījums, kaut ko pārkārtojot. Viens no tiem lielajiem, iespējams, skaļajiem jautājumiem, paziņojumiem par banku virspeļņas nodokli arī ir atgriezies dienas kārtībā. Vismaz ekonomikas ministrs Viktors Valainis arī mums par šo plašāk stāstīja salīdzinoši nesen nu, tāda apņēmības savu veidu. Tā formulēta ultimātu bankām izvirzīt par to, ka vai nu palieliniet kreditēšanu, vai arī šis nodoklis būs jāmaksā. Kāds ir koalīcijas noskaņojums atbalsts šim? Cik detalizēts šis variants ir izrunāts? Es domāju, tas pat nav ultimāts, tas ir ļoti loģisks priešlikums. Tā ideja ir tāda, ka šobrīd bankas saņem lielu peļņu, vēl joprojām Eiropas centrālās bankas procentu likmes ir augstas, līdz ar to bankām pat neko īsti nedarot. Vienkārši teikt tā, ka ir lielāka procenta, iekrīt arī lielāka naudiņa. Un nu, kaut kādā veidā mēs vēlamies, lai tā nauda, kas tur uzkrājās, tiktu ielaista apgrozībā. Mēs vēlamies, lai bankas šo naudu izmantot nevis vienkārši, lai vairotu savu peļņu, bet lai dot iespēju mūsu uzņēmiem kreditēties un arī audzēt mūsu ekonomiku, attīstīt mūsu tautsaimniecību. Tāpēc tā ideja ir tāda, ka bankām būs iespēja saņemt atlaidi, ja viņas piedalīsies līdz zināmai, nu būs tāds zināms minimums, kas viņiem ir jāiegulda tātad mūsu Latvijas ekonomikā, jāiegulda šī nauda, un ja viņi to izdara, viņi varēs saņemt atlaidi no šī nodokļa. Ja viņi to neizdara, ja viņi turās pie šīs savas naudiņas, nu tad viņiem būs jādalās arī ar kopējo valsts budžetu. Bet tie politiskie noskaņojumi kaut kas ir pamainījies pa gadu būtisks, jo pērn tas arī arguments par tautsaimniecības veicināšanu bija nu, tikpat aktuāls, bet palika pie uzņēmuma ienākuma nodokļa avansa maksājuma, un šis netika pagājušajā gadā bija tā sajūta, ka mums ir vairāk jāpalīdz, ka mums ļoti svarīgi ir, kā mēs varam novirzīt to finansējumu tieši līdz cilvēkiem, kuri ir paņēmuši kredītu. Un tur tās diskusijas bija diezgan karstas. Un skaidrs, ka arī bankas bija diezgan lielā, nu, tādā pauzā iestājušās, bet es domāju, ka šobrīd, nu, tā situācija ir mainīsies. Nebūs pauza atkal? Nu, noteikti kādam būs, un tas ir normāli, nu, tad, kad kaut ko no tevis prasa maksāt, tad vienmēr ir kaut kāda pauza, bet es domāju, mēs dosim iespēju saņemt atlaidi, ja tu piedalies šajā kreditēšanā, arī Latvijas banka to redz kā ļoti labu iespēju, tad arī
audzēt mūsu ekonomiku, attīstīt tautsaimniecību, un mēs vēlamies arī šo piedāvāt bankām. Nu, valdībai un Saeimai ir tiesības noteikt likumus, kas uzliek arī kredītiestādēm zināmas pienākumus. Vēl arī, ja par finansēm par lielām naudām runājam, liels projekts Real Baltica parlamentārā izmeklēšanas komisija jau 6 sēdes ir aizvadījusi, saprot ap 20. Datumiem darbu turpinās. Līdz šim ir secināts, ka projekts no sliedēm nogājas tieši apmēram pirms 10 gadiem, kad paralēli tapuši sadārdzinājumi, par ko nebija informācijas visām instancēm. Kāds jūsu viedoklis par līdz šim dzirdēto? Man patīk tas jūsu salīdzinājums, ka ir nogājis no sliedēm, kuras vēl nav uzbūvētas, vai ne? Tieši šķiet, man liekas, arī bija Kulbera kunga lietotie vārdi epitetiski, jā, mums intervijā viņš stāstīja. Nē, nu, man jāsaka, protams, man grūti spriest, kāpēc tiek secināts uz 10 gadiem, jo 17. Gadā stājās spēkā tieši trīs Baltijas valstu līgums, ko ratificējusi Saeima, Mārku Činska laikā tas tika virzīts, tātad mēs arī darbojamies kā šī valdība, šī mandāta ietvaros, vai tur agrāk kaut kas varēja noiet no sliedēm? No ap 13. Gadu tur paralēli esot jau šis projekts audzis citā virzienā. Ar jaunu sadārdzinājumu, ar Rīgas tilpas izveidošanu, kas nav pamatrasi, kas man nepienāks Eiropas finansējums, kas valdībā savukārt gājas ar vienu ceļu. Tas, ja kurā gadījumā ir arī lokāls un nacionāls lēmums par Rīgu, jo jautājums tad, ko mums dod šī pamattrase, kura savieno Baltijas valsts, bet neiekļauj Rīgu, jo mums tomēr jāatzīst, ka mums Rīga ir ļoti, ļoti svarīga. Un es domāju, ka tie nav tik vienkārši, viss nav melns un balts, un Rīga ir ārkārtīgi svarīga, tas ir mūsu biznesa centrs, Rīga ir arī mūsu strateģiskais centrs. Tā kā nevarētu noliekt, bet tālāk vai ar šo tagad esošo, nu, konkrēto jau ritīgi uzaudzēto ciparu, ja? Kā mēs rīkojamies, vai ir jums kāda tagad skaidrība? Es skaidu arī parlamentārās izmeklēšanas komisijas, tātad kā Saeimas mums dot uzdevumu, jo viņi ir uzņēmušies tātad šo iniciatīvu vērtēt un vērtēt tātad ļoti vecus darījumus. Man gan šķiet, ka pirms 10 gadiem vēl vispār vienam īsti nebija skaidrs, kas ir Real Baltica. Tikai tagad, manuprāt, tad, kad projektēšana ir sākusies, apmēram kļūst lielāka skaidrība arī ir, tāpat arī pārējās Baltijas valstīs. Tā kā, nu, ja Saeima mainīs kaut ko šajā mandātā, mēs noteikti arī būsim gatavi to realizēt, bet šobrīd mums ir mandāts, ko mums ir piešķīrusi Saeima izpildīt tātad šo līgumu. Nu, skaidrs, ka budžetā tāda finansējuma šobrīd nav, tas ir skaidrs, un sadārdzinājums ir ļoti liels. Es domāju, mums visiem ir vienkārši jāsaprot, kas ir tā summa, par kuru mēs šādu projektu vēlamies, un kas ir tā summa, kuru mēs noteikti nekad nesamaksāsim. Un tas ir arī jāsaprot projektu ieviesējiem. Un šis jautājums arī šodien tiks vētīts ministru kabineta projektu īstenošanas tematiskajā komitejas sēdē. Jā, to vada satiksmes ministrs, un ministri tiksies un runās, bet es domāju, vienkārši atbilžu nebūs. Un ir pilnīgi skaidrs, ka tās summas, ko sauc projektu ieviesēji, viņš šobrīd nu, stipri pārsniedz to, ko mēs varam izpildīt. Vēl par vētras un Lietavu radītajiem postījumiem par to kompensēšanu pašvaldībām. Cik šobrīd palīdzības pieprasījumi jau ir zināms, ka ir tāda pieprasījuma un cik reāli ir izmaksāts? Vai ir zināms? Nekas vēl nav izmaksāts attiecībā uz pēdējo vētru, bet mēs regulāri izmaksājam summas. Arī bija Bauskā un Cēsīs bija gadījumi. Tātad jāatcerās, ka pagājušajā gadā, kad bija Dobeles gadījums, nebija regulējuma. Šobrīd mums tāds regulējums ir. Līdz ar to mēs arī krīzes vadības padomes sēdē lēmām, kad ir jāiedot pašvaldībām laiks gan Jūrmalai, gan Jelgavai, gan Rīgai apkopot šos postījumus. Mēs iedevām viņiem mēnesi, arī vērtējot to, kāda pieredze bija iepriekš, ka pašvaldībām vajag laiku. Pašvaldības neko nebija iesniegušas vēl pirmdien. Tā kā viņas min tikai provizoriskās summas, viņi strādā pie zaudējuma aprēķināšanas. Un tāpēc ir līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Mēs arī plānojam tos izmantot. Un tas, kas noteikti tiek vēl gaidīts, nu kāda tad būs griezti privātajiem, kuri varēs saņemt kompensācijas iepriekš. Tāda bija arī Dobeles gadījumā. Mēs sagaidām arī, ka varam ministrija atnāks arī ar šo informatīvo ziņojumu. Bet nu, pašvaldības finansē pusi, valdība finansē pusi privāto īpašumu gadījumā, attiecībā par lielu infrastruktūras bojājumiem. Protams, pašvaldības var saņemt vairāk kā pat 75% līdzfinansējumu no valsts, tā kā viņiem vienkārši arī jāizdara šobrīd savus mājas darbus. Ja par pašvaldību finansējumu kopumā runājam, tad arī būtiski nākamā gada budžeta kontekstā noteikti, kā palielināt vietvarā rīcību esošo naudu, jo nu, vai tā ir budžeta dotācija, atsevišķi izlīdzināšanas fonda jauni principi, vai nu, tas pats daudzkārt arī pašvaldības savienības piesauktā iedzīvotā ienākuma nodokļa proporcijas pārdale, kaut nedaudz atpakaļ, tas prognozējumību.
ļoti prasa pašvaldības. Izskatās, ka mēs šobrīd ar pašvaldību izlīdzināšanas fondu diezai būsim aizgājuši tik tālu, lai mēs piedāvātu kādus ļoti jaunus risinājumus, ņemot vērā arī budžeta stāvokli. Jo tas, ko pašvaldības grib, viņas grib vairāk naudu. Un tās naudas ir tik, cik ir. Nu, ja man tajā glāzē ūdens ir tik, cik ir, nu, es viņu nevaru nekur radīt stipri vairāk. Tāpēc īsti piedāvājot vienkārši citu mehānismu, no tā nepaliks ūdens vairāk. Tāpēc tas, ko mēs vēlamies tiešām iedot iespēju ekonomikai augt. Skaidrs, ka situācija arī apkārtējās valstīs ir tāda, kad mūsu eksportējušiem uzņēmumiem ļoti tas ietekmē arī viņu peļņu. Mēs redzam, ka pievienotās vērtības nodoklis nepildās tā, kā mēs būtu gribējuši. Tas nozīmē, ka cilvēki vienkārši nu, vai nu tērē mazāk, vai arī, kā es jau minēju, lielie projekti arī Somijā, kur tiek mazināts budžets, tepat arī Igaunijā, kur tiek mazināts budžets, ietekmē arī mūs. Un mums ir jādomā, kā mēs varam no šīs cilpas izrauties. Tā kā tā vienkārši pārdalot finanses, mēs īsti nevaram atrisināt to problēmu, kas šobrīd Eiropā ir, arī ņemot vērā to, kad ir iesaldēta šī inflācijas koeficienta. Bet pašvaldībām es gribētu, lai mēs spētu atrast iespēju, kā tomēr pašvaldībām likt domāt par to, lai attīstītos uzņēmējdarbība, jo uzņēmēji ļoti bieži sūdzās par to, ka viņiem nav atbalsts no pašvaldības vai arī nav interesētība. Un arī iedzīvotājiem iespējams nav tā sajūta, ka ja viņi atļauj kādam uzņēmumam vai rūpnīcai viņu teritorijā būt, kas ir tas viņu labums. Un mums gan par to ir jādomā, jo ja ir blakus rūpnīcas, nozīmē darba vietas, ir nodokļi un arī šim ciemam vai lokālajai pilsētai ir jāsaņem kāds labums no tā, bet arī cilvēkiem jābūt izpratnē un nu, mēs nevaram atļauties pateikt, ka mēs neko negribam un tad sagaidīt, ka būs arī lielāka ienākuma veselībā un daudzām citām lietām. Mums ir jāspēj rast tādu ieinteresētību, ka mēs kopā spējot sadarboties gan lokāli, līdzīgi kā vēja parki, tagad domā par šo līdzdalības maksājumu lokālajām vietām, kur šie parki ir, tāpat arī par uzņēmējdarbību, iespējams kādu īpašu risinājumu tur mums būtu jāatrod, jo tas veicinātu mūsu kopējo ekonomiku. Ministra prezidenta Eviks Ieliņa, paldies par interviju šorīt. Paldies. Veiksmīgu dienu, paldies, ka atnācāt. Paldies.